atbalsta Faringospray. Šovu piedāvā Okarte. Nākamo sveicienu mums ir atsūtījis mūsu pašu Okarts jaunā dalībniece Kristal. Un raksta daudz bučas un sirsnīgus sveicienus sūtu savai mammai dzimšanas dienā. Izpildīšu vienu no viņas mīļākajām dziesmām. Šaim fam de kulē. Dzied Kristal. Kamēr viņa gatavojas, mēs varētu tā skaisti ar aplausiem viņu arī sagaidīt. Je suis, un enfant de couleur. J'ai 20 ans, le soleil brille. Où les gens se parlent sur ce qu'il est. Il faut quand même le coup de la vie. Ils oisent le champ, père et foulette. Le parfum de la liberté. L'enfant, nos visages métissés. Que un cas de son père pour voir comment faire. Bon conseil qui vont dire le grand frère. Simple choc, réchauffe les cœurs. Simplement parler de bonheur. C'est mes mains qui nous donnent un sourire. L'envie de chanter mes souvenirs. Parler de ma vie, vous dire d'où je viens. Qui je suis une femme de couleur. J'ai mis le fond de cœur. Faut parler, parler. Parler de ma vie, vous dire d'où je viens. Qui je suis une femme de couleur. J'ai mis le fond de cœur. Je viens de là où le soleil brille, où les gens se parlent avec le cœur. Devant que c'est des faits de ma vie, un océan de couleurs, cultiver la différence, s'éloigner de nature et honte. Avant de mettre une poisson, au calme à la douceur, chantons. Simple choc, réchauffe les cœurs, simplement parler de bonheur. C'est mes mains qui me donnent un sourire. L'envie de chanter mes souvenirs. Parler de ma vie, au diable de je viens. Qui je suis une femme de couleur. J'ai mis le fond de cœur. Faut parler, parler. Parler de ma vie, au diable de je viens. Qui je suis une femme de couleur. J'ai mis le fond de cœur. Faut parler, parler. Yeah. Stāvēja par skaisto dziesmu. Nu, tad turpināsim. Nu, tad ir pienākusi arī kašara kārta dziedāt. Mums sveicienu sūta no Valmieras. Tātad, mēs sveiki okartieši. Mēs ļoti bieži vērojam tiešraidi. Šajā šovā ir ļoti talentīgi cilvēki. Mums patīk visi dalībnieki, bet visvairāk kašara, Sabīna Pujāts, Marta, Antra, Buks un Ruskis. Lielus sveicienus sūtam Ričiņam, lai veicas, tā kā Ričiņa to sveicieni. Mēs vēlētos, lai Sendi, Lūci un Draiti dzimšanas dienā, kura būs 3. Martā, un līdz ar to, tad cenāk šī vēslīte mums ļoti novēlojusies, bet aizvadītajā 3. Marta dzimšanas dienā apsveicinas mīļākais dziedātājs kašers ar dziesmu mazliet baili. Daudz laimes viņas jaukajo 14 gados, vēl mainieki un krustacāku ģimene. Un tad tālāk mums ir vēstulīte. Ļoti gribētos sveikt mana brāļa, Volda ģimenīte, viņu svētkos. Viņa sieviņai Mārai 25. Martā bija vārda diena, 28. Martā meitai Gintai vārda diena, un 4. aprīlī dēlam Dairim būs vārda diena. Arī viņi vēlas kaut ko no kašara repertuāra. Nākamo vēstulīti mums sūta Jautrīte. Un
Mīļi, sveicam pūpolnītā jūsu visus okartiešus. Mēs par jums jūsmojam, kad ir veiksme, pasmaidam, noskumstam, kad slikti iet. Vēl mums visu to labāko un visu to skaistāko. Lūdzu, lūdzu, mīļi, lūdzu, varbūt varētu nodziedāt kašera dziesmu mazliet baili manai meitiņai un jūsu fanītei Kristai 14 gada jubilejā, kur būs 30. martā. Jau iepriekš pasaku, mīļu, paldies, jautrīta. Nākamo vēstulīti mums ir atsūtījis, lūk, paskatieties, cik skaisti ir uzzīmējuši okarts skatu dzimuši mūzikai. Šo vēstulīti es ceru, ka laic viņš sanāks, bet es gribētu šo vēstulīti nolasīt skaļi par godu kašaram, tāpēc ceru, ka visi dzirdēs. Čau Harim un pārējiem! Okartieši kašers ir bomba, jauns, seksīgs, spārnots, tāpēc viņš māk tā priecāties par dzīvi, tiecas pēc galvenās lomas mūziklā un spārnot dvēseles. Dažkārt viņa spējas liekas varenākas pat par Hara spējām. Viņš valda pār okartiešiem, jo ir tik aktīvs un liekas, ka nenogurdināms. Badonis saviem faniem, kas pār viņu tā jūsmo un jau piekto reizi glāba no izbalsošanas. Visas jūsmīgās sirdis kašera darinātas, visi smaidīgie cilvēki viņa veidoti. Praktiski tikai kašera dēļ šovā pastāv smaida un pozitīvās emocijas. Un visa jautrība riņķo ap viņu kā mēnesis ap zemi. Pret kašera emocijām cilvēks nelūdz nekādas zāles, ne ēdienu, ne dzērienu, ne buramie vārdi, tikai viņa radītās dziesmas. Tādēļ vēlamies, lai kašers velti mums kādu savu sirdi tuvu dziesmu. To mums raksta Sintija un Anete. Ļoti iedvesmojoša vēstule, tiešām. Nākamo vēstulīti mums sūta Lindas mamma. Okarts skatavis apsveikuma koncertam. Markus ļoti lūdz apsveikt savu tanti Lindu 22. Dzimšanas dienā, kas būs 29. Martā. Sveicienu sūta Markus, Lindas mamma, Markusa mamma un tētis. Tā kā lūk arī viņam sūta apsveikums un rekur arī Markus, viņš ir uzzīmējis zīmējumi. Nu tad ko? Kašers, mazliet baili. Skaistu, lai spētu noticēt Dažreiz tik viegli, kad pieklaužos klāt Kā lidot un just reizēm savādāk Tik labi, jo tu esi man klāt Un dienas ar smaidu liec piesātināt Tik viegli, kad tu Klaudies klāt par raizēm un bēdām iets nedomāt. Paldies Kašaram par skaisto dziesmu. Turpināsim koncertu. Sveiki, okartieši! Gribam apsveikt Iru Grosi no Skrundas dzimšanas dienā, kur ir 4. aprīlī.
Šī diena, lai tev skaistāka par citām, šī diena tikai reizi gadā aust. Lai pietiek spēka katram dzīves rītam, lai katrs rīts kā skaista ziedu plaukst. Mīļi, jo mīļi, sveicam tevi dzimšanas dienā, meitas Līga ar vīru Kasparu, Laura ar draugu Kasparu, vīrs Igors un mamma ar Gunāru. Gribētu dzirdēt Sandiju Vīganti. Tā kā lūk Sandija uz skatuves un dzied mums Empire State of Mind. As a place of glory sins. Noise is always loud, there are sirens all around, and the streets are mean. If I can make it here, I can make it anywhere, that's what they say. Preachers pray to God. Healing gypsy kids takes me down from Harlem to the Brooklyn Bridge. Someone sleeps tonight with a hunger for more than an empty fridge. Even if it all it seems, I got a pocket full of dreams, baby, I'm from New York. Jungle where dreams are made of. There's nothing you can do. Now you're New York. There's three to make you feel brand new. Big lights will inspire you. Hear it from New York, New York, New York. One hand in the air for the big city. Street lights, big dreams, so looking pretty. No place in the world that can compare. Put your lighters in the air, everybody say yeah, yeah, yeah. New York, concrete jungle where dreams are made of. There's nothing you can do, now you're New York. There's streets to make you feel brand new. Big lights will inspire you, hear it from New York. Dodamies tālāk mūsu apsveikuma koncertā, un mēs esam saņēmuši ļoti, ļoti skaistu kartiņu. Un šo kartiņu mums raksta kādu, sūta kādu omīte, un viņa saka šādi. 29. martā manai mazmeitai Elīzai Kasparavičai ir 10 gadu dzimšanas diena. Viņa vēlas mazmeitiņu sveikt dzimšanas dienā. Un arī omītei ir bijusi vārdiena 28. martā. Sveicien viņai! Nākamā apsveikuma kartiņa mums nāk no Katas Elīnas Ivanovas Cēsīs. Raksta, pavasaris ir klāt, manai mīļajai mammai Ingai 1. aprīlī joku dienā ar dzimšanas dienu. Lai jums visiem izturība, pacietība, veselība un vienmēr laba oma. Līdz ar to viņa tā kā vēlētos sveikt savu māmiņu. Es vēlos ar jūsu palīdzību apsveikt savu draudzenu Rūtu 20 gadu dzimšanas dienā, kur ir 30. martā. Un skaists dzejolīts, tikai tu un es, tikai abi mēs varēsim kopā to spēt, jo mūsu draudzība ir stiprāk nekā vējš, stiprāk nekā ūdens, uguns vai lietas. Draudzība tā ir lieta, ko nepārspēt nevienam. Daudz laimes tev man ručiņa dzimšanas dienā. Vēl Sindija!
Sveicienus mums sūta arī Sandra un meitas Aivita Karina ar ģimenēm. Ar jūsu starpniecību gribētu apsveikt mūsu Īvaru Prauliņu Koknesē 50 gadu jubilējā, kura bija 23. martā. Un arī viņi vēlētos dzirdēt kaut ko no Ruska repertuāra. Sanda Stundere. Kāds vēlas apsveikt Sandu Stundere rītdienas dzimšanas dienā un viņas mammu Ingu Stunderi viņas dzimšanas dienā, kas būs 2. Aprīlī. Un vēlu viņām abām laimi, prieku un veselību turpmāko gadu gaitā. Un sveic tu, ģimenes draugi, Gulbenes novadā. Nākamo vēstulīti mums raksta Ome Kaivē. Labdien, mīļie okartieši! Skatos un klausos jūs katru dienu. Un sevišķi mani aizkustināja Mārtiņa dziedātās divas pēdējās dziesmas Edelveis un Mātei. Tādēļ ļoti lūdzu Mārtiņu nodziedāt kādu dziesmu, jo manai mazmeitai Guntai 28. Laikam martā bija vārda dienas. Sveiciens viņai Ome Kaivē. Šādu apsveikumu kartiņu mums sūta Astrīda un ar jūsu starpniecību vēlos vārdienā sveikt savu mīļus cilvēkus Guntu Mežeraupi un Guntu Blaumeni. Novēlu veselību un izturību. Sveiki, okartieši! Raksta Signe Reikmane no Ceisīm un esot mūsu kvēla fana. Manai mammai 18. martā bija dzimšanas diena un es vēlētos, lai Mārtiņš nodzied ar savu skaisto balsi Edelveis. Viņa būs ļoti priecīga. Šādu kartiņu mēs esam saņēmuši no Agijas Lietāpures un tieši no Alūksnes. Un viņi vēlas pati savā vārdienā saņēma kā dāvanu Ruska dziesmu. Un tad, lai arī skan, vai ne? Vēl nē. Vēl nē. Mums ir balts vēl viens pēdējais apsveikums. Un to mums raksta Sanija. Rakstu jums, jo gribu sveikt savu veco māti dzimšanas dienā, kura ir tieši 29. martā Ilga Norvaiša. Vecā mātai sveicienus sūta abas mazmeitas Megi un Sānija Norvaišas. Un kā sveicienā, lai Mārtiņš Ruskis nodzied dziesmu. Tad lai skan. Jā. Edelveis. Mārtiņš Ruskis, Edelveis. Sveicini mani, tīrs tavs vaids, balts un maids, rītā mirdzumā svani. Sniegu tā pakalnā ziedi tu, Žas jādešanu, Edelveis, mūtītā zemī manu, Edelveis, Svaigs, balts un maigs, rītā mirdzumā svaigs. Sniegu tā pakalnā sjādītu, mūža sjādīšā. Svētītā zemī manu. Tā zemī
skrien ātri un koncerts jau tuvojas nobeigumam. Ir palikuši pēdējie apsveikumi pirms galvenās dziesmas. Un mums raksta, mīļie okartieši, ar jūsu starpniecību gribam aizgājušajā dzimšanas dienā sveikt Ievu Krumštedi Ventspilī. Sveic Deivids, Gita un Kaspars. Gribam mīļi sveikt mūsu draugu Juri Ģērmanu 30. Jubilejā, kur būs 29. martā. Sveic Iveta un Andris Limbažos. Raksta Omīte Bauskā. Ļoti vēlos ar jūsu starpniecību sveikt manu bērnības draudzeni Ingrīdu Melveri Rīgā 65 gadi jubilejā 27. martā. Tā kā sveicieni būs Ingrīdai. Mēs saņēmām patiesībā ļoti lielu aizkavēšanos, kādu vēstulīti, ļoti jauku zīmējumu un ļoti meitenītu ģitāru. Un patiesībā šo te vēstulīti ir atsūtījušas vienas ģimenes četru paudžu sievietes – Ilga, Līga, Ilva, Līva, Linda un Lauma. Un viņas vēlas sveikt mazmeitiņu Ilonu, diemžēl jau aizgājušajā vārdienā. Tā kā labāk vēlāk nekā nekad, un lai Ilonai viss labākie vēlējumi. Un mēs jums visiem veltīsim dziesmu. Tici tam, ka tu vai nepadodies, ja pari tā dari. Dodamies. Cīnies, nepadodies, to esi spēcīgs un nekaunīgs, dodies cauri, kā ekšķīs liels. Tici tam, ka dzīvēs izdosies, eju cīnījās. Tici tam, ka tu vari, nepadodies, jo vari tā dari. Eju cīnījies, es zinu, tu vari, nebaidies, ko tu eju cīnījās. Tici tam, ka tu vari, nepadodies, jo vari tā dari. Jā, un arī
arī jūs visus mīlu. Kopā ar mums un sūtiet daudz apsveikumus uz Elijas ielu 17 LV 10 50 apsveikumu koncertam. Un tad arī varbūt jūs, nevis varbūt, bet visam noteikti arī jūs apsveikums tiks nolasīts šeit, apsveikumu koncertā. Un tiekamies jau rītdien lielajā piekdienas koncertā. Atbalsta Faringo spreju. Šo piedāvā Okarte.